Prisci raudāja, kad viņas tēvs viņu pavadīja uz 7. dienas adventistu internātu skolu Ugandā. Tēti, izskatās, ka mēs esam apmaldījušies, viņa teica. Šī nav tā slavenā skola, par kur mēs vienmēr esam dzirdējuši. Pajautāsim, lai mums parāda ceļu. Varbūt tā sieviete, kas nāk pretī, mums var palīdzēt. Prisci gribēja mācīties kādas populāras skolas skaistajās telpās. Viņa negribēja mācīties tik pieticīgās telpās, kādas tās bija adventistu sākuma skolai. Prisci's tēvs dzirdēja viņas vaimanas, bet viņš nepārdomāja. Galvenais nav telpu ārējais izskats, bet gan izglītības kvalitāte, mana meita. Viņš maigi viņai atbildēja. Prisci iekod savā mēlē. Viņa nolēma paklusēt, bet viņas seja izrādīja viņas nelaimīgumu, kamēr viņas tēvs viņu pierģistrēja skolā. Viņai tagad bija jādzīvo skolas kopmītnēs un jāēd skolas ēdnīcā. Kad viņas tēvs no viņas atvadījās, viņa ļoti raudāja. Kāpēc mans mīlošais tēvs ir nolēms man ieslodzīt? Viņa izteicās. Sieviete, kas bija satikusi Prisci un viņas tēvu, kad viņa ieradās, tagad bija blakus Priscijai. Sveika, maigā balsī sacīja sieviete. Dosimies uz kopmītnēm, es parādīšu, kur tu gulēsi. Prisci noskumus sekoja, kamēr sieviete nes viņas mantas uz kopmītnēm. Tanī vakarā viņas sirds noskuma vēl vairāk ieraugot bērnu stāvam ārā pie vecas ēkas. Viņa prātoja par to, kas notiek, līdz viņa ieraudzīja, ka bērni nes ēdienu paplātes. Viņa saprata, ka tā bija skolas ēdnīca. Tajā vakarā viņa pirmoreiz mūžā nogaršoja veģetāru ēdienu. Vēlāk Prisci dzirdēja zvanu un redzēja, ka bērni ar prieku skrien uz vakara dievkalpojumu skolas dievnamā. Viņa nolēma atgriezties kopmītnēs, lai atpūstos. Bet, kad viņa sasniedz kopmītnes, viņa saprata, ka durvis ir slēgtas. Viņa atgriezās pie dievnama un stāvēja ārā, nezinot, ko tagad iesākt. Nāc, ieiesim dievnamā, sacīja smaidošā sieviete. Ir laiks lūgt. Neesi bēdīga. Sieviete runāja ļoti maigi. Prisci jutās mīlēta un viņa iegāja dievnamā. Tur viņa dzirdēja bērnus dziedam. Viņa nekad nebija dzirdējusi tik skaistu mūziku. Pēc dziedāšanas kāds piecēlās un runāja par Jēzu. Viņas skumjas ātri viņu pameta pēc tam, kad viņa dzirdēja dziesmas un vakara uzrunu. Man patiks vismaz šīs skolas daļa, viņa nodomāja. Kad viņas tēvs atgriezās semestra beigās, viņš bija pārsteigts, kad Prisci paziņoja, ka viņa vēlas atgriezties skolā pēc brīvdienām. Viņa teica, ka vēlas satikt jaukās skolotājs, kurš sāk katru nodarbību ar lūkšanu un bībeles lasījumu. Nākamajā semestrī skolas rīkoja lūkšanu nedēļu un Prisci nolēma atdot savu sirdi Jēzum kristībās. Patiešām skola ir kas vairāk nekā tikai telpas, sacīja Prisci. Jo tieši skolā viņa atrada Jēzu.